Re, viss ēters ir te! Un sāksim ar šovakar karsto ziņu. Valsts drošības dienas cēsturēs divas valsts policijas amatpersonas, tā apstiprina valsts policijas priekšnieks Armands Ruks. Latvijas televīzijai neoficiāli zināms, ka viens no aizturētajiem ir Zemgales pārvaldes priekšnieka vietnieks Andrejs Sozinovs, kurš vēl nesen ieņēma Rīgas reģiona pārvaldes priekšnieka vietnieku un krimināla policijas pārvaldes priekšnieka amatu. Ruks aizturēto personu vārdus gan neatklāja. Šobrīd var apstiprināt informāciju, ka ir aizturētas divas valsts policijas amatpersonas. Izmeklēšanu veic valsts drošības dienests. Krimināla process ir viņu lietvedībā. Valsts policija pilnā mērā sadarbojās ar valsts drošības dienestu. Tas ir īsais komentārs šajā sakarā. Es zinu, par ko ir uzsākts krimināla process, bet cīkāk atturēšos komentēt valsts drošības dienests, kad būs gatavs komentēt, tad arī noteikti jau par juridisko kvalifikāciju jums informācijas sniegs. Valsts drošības dienests apstiprina, ka šodien veic procesuālās darbības vairākos objektos. Papildu informāciju dienests sos sniegt pēc sākotnējo procesuālo darbību pabeigšanas. Andrejs Sozinovs uz Valsts policijas Zemgales pārvaldi tika pārcelts pagājušā gada novembrī neilgi pēc tam, kad tika nomainīta policijas vadība un kas būtiski valsts drošības dienests ir pretizlūkošanas un iekšējās drošības dienests ir jautājumi, kas ir šī dienesta redzes lokā.